cielo no debe estarlos, only virtudes. Tu tags man šolka sūta, svētīts, lai to tāpēc. Lēlām gaist darbības būtos, pie sliekšņa stājas svētākās. Beigš eglēs, vers liepāšu vēlēs, steidz sniegotu dūdu vars, klāruma baltajā celē, dek virtošas latājas. Vietni un balti krīt sniegi, gaist sniegotā eņģeļa spārnas. Sirds aizdēts praviešā sveici, adventa vainagā. Novembris sit rūtīs asu sniegu, zilzīlīte bija klautē. Ābeles melnā tērpušās, pret debesīm paceltām rokām, lūdz saudzēt pēdējos ābolēmus. Sarma dūjas skārnīm, maigi noglāsta bārenes kurs. Rīts priecīgā novembra acīm, skatās sidrata paskartē, čirkst sīkni kūtni, bija ābolu ābelē. Eglīte, mauniņa, pilna brūru čirklī, katra zara pazarē, auklē mazēļi. Maijā mazī čirklī uzvēlta zelta mūdīja, uzvien eglīja zari katru pavasarī. Necērt kopu svētā karā, eglī mežā notāk varā, burkāniem, āboliem, meža svēru vārdumiem. Pavasarī eglīte mazās eglies zemēsēs, augs un ļaudis priecēs jauno eglī mežu. Kā gribas sniegos, baltos, baltos sniegos, kad vakars klus uz māju pusinām, kad vējš dienu augojas sāk pirkus un rieta blāzma pāri mežiem kāpšu. Kā gribas sniegos, baltos, baltos sniegos, kas tumsu kliedētu ar spožu vizmu, lai sirds pie skodras gaismas tiktu un dzīves skatītu caur prieka prizmu. Tik gaiši apsnit vēlos, kā eglis svētvakarā, dāvanā no Dieva saņemot, baltus spārņus laimes tupnes galvām, kas sirdi celtu laimes devišos. Kā gribas sniegties, baltos, baltos sniegos. Thank you.
kurš sarma kokos, un matos atmīrins vismas stīdums bārs. Lai sarma kokos, lai tikai nekrīt sirdī, lai barukā bērzi pavasaros ar dzīves sulu dzirdī, lai barukā upe palos, pļavās dzeltenas kurenas sēk, un rudēnis novakaros, kā roze uzviedē. Un tad nāk sarmas mamus, apcirkņos graudi virs, un pēdējie rudēnis ziedi, salmas skurtīt virs, bet vēl gribas paspēt, vēl uzviedē, līdz pēdējai ārpārē, vasarā. Nebaidies panākt uz manu pusi, kaut sarma jau kokos un sniegs. Kaut sniegs rieš grūtīs sniegpārstu pusu un pūces balss izskan kā viens. Nebaidies panākt uz manu pusi. Man pašai no ziemi šīs baila. Man pašai šķiet sirds sasavusi, kā ārbērs vienkārši. Nebaidies panākt uz manu pusi, tev pretī paiešos es, caurs niekrūtēm šo, klusi, klusi, tu blakus mani esi, tev es. Ieraksti mani atmiņu gladē, kad puteņi iedējos pavasarī, kad ceriņi ziedu laimītas auglēs un vasaras naktīs pār ļavākāms migu. Ieraksti man atmūt ladē, rudenī, kad acīm glīs, ieraksti un neizdzēs. Kad saugriežu naktī gaismas putnes celsīt spārnos un ziemas svēru ēgle auglēs specīšu gadošās sirdis, atmiņu uguns sasim. Ieraksti mani atmiņu gladē, ieraksti mani, lai palieku, par kādas tālas vasaras ļaks slieni, kuru kopīgi pridāvējis es un tu. Cik balti šodien pārslot slieni, balts šķidrauds egļu zarsēts, ka gribas upenās tik dziļi iebrist, kā senās bērnu dienās reiz, un adot vējām, lai tas aiznes uz saviem spārniem mirklus tos, kas dažkiem darījuši raizes, prieku skaldot grupšos. Viegli spārni priekā pacēt, sniegs pāri galvai aizdirbuma balts, un mirsti klus, ne rāja kāds un vēja, vien eglis auglē vēja ramas balts. Cik balts šodien pārsto sniegi, sirds kā dzēļas raja tāpi sit, un ir tik viegli, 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 sniegiem apsnigušai māju vien. Un atrot vējām, lai tas aiznes uz saviem spārējiem mirkstos, kas dažniem darījuši raizes, prieku skaldo grūšos. Thank you.
laikam eglītim. Ja tev manis pietrūkst, Tēt, es zinu, ka šis ceļos no labu laiku ir ikrīt savā sirdī, tāpēc būtu pieņemšo kā dāvanu. Komponistam, Ērikam Eglītim, ja tev manis pietrūkst. Ja tev manis pietrūkst, man tevis nepietiek. Sirds nezina naktīs, kur vasaras ilgas lārīk. Dāvāšu sapņu garīm, kas visumā klīs, lai mēs jūrā izbārstītu. Jūra pazīst vēstais ilgas, jūra tās ieājās piekrastas smilgās, jūras ilgas vēl zīvos sīkos, izbērs pie kājām vējājos rītos, kad viens skumīgs piedagā klīsti, bet nemiera tirdīts piezvaņot bīsties. Pacel, izlasi dzinterā siltā, ko sirds sūta ar jūras pastu, ko sirds sūta naktīs, kad neaizmieg. Ja tev manis pietrūks, man tevis nepietīk. Nākošajā dzejskrā nākos visu vēlēt. Steidz plaukstu sasildīt. Sniega.
ārs baltos sniega ziedos. Nav prātam aptverams, cik balti ziedēt var, ka liekas pavasars, zied kupenes kā ielas, un dārza stūrī zied pat sudrabeklis zars. Apsniksim baltā ticībā, stiprā kā egles sirds, kas sniegt puteļiem caurī, debesīs cīrums dzird. Apsniksim baltā ticībā, to brīnumu ieraudzīt, kas katrā paša dvēselē, kā pērle pērlenē mīt. Paldies.
Thank you.
sent here, we're probably there, but I just can't talk about marketing. We sent there to our good colleagues, colleagues, man musica, para this part of the table, paldies visiem par šiem, par šo mēs jau sāk sakrētīšanu, lai mīļš pārdomā pagās atvērt laiks, lai ir gaiši Ziemassvētki un lai ir ļoti, ļoti, ļoti veselīgs jaunais gads jums visiem, visiem, un, protams, visiem koncerta dalībniekiem. Un milzīgs paldies, mēs jau Andrimu,